Kas ir populārā mūzika? Tā ir visa profesionālā mūzika, izņemot klasiku un džezu. Attīstības stratēģijas galvenais mērķis bija saprast, kas šī nozara ir, kāda ir tās situācija Latvijā un uz kādu mērķi tā dodas. Darbs bija ļoti liels, jo bija arī jāsaprot, no kurienes mēs sāksim, kur mēs šobrīd atrodamies un ļoti grūti, protams, ka bija arī vienoties par šīm prioritātēm, kas tad ir šobrīd šīs nozares prioritātes, jo mēs esam ļoti dažādi un, šīs vajadzības ir ļoti dažādas. Tās stratēģijā definētas 5 prioritātes – 3 gadu laikā attīstīt cilvēku resursus un infrastruktūru, veicināt konkurētspēju, eksportu un mūziķu tiesisko aizsardzību, apkopot, analizēt un uzkrāt datus, kā arī veicināt uz darba tirgu orientētu kultūru izglītību profesionālajā mūzikā. Ir skaidrs, ka tev ir jābūt spējīgam nozarē pelnīt un no šīs naudas arī dzīvot, uzturēt ģimeni. Un, diemžēl, šobrīd ļoti daudziem, kas darbojas neakademiskajā mūzikā, gan mūziķi, gan arī šie nozares profesionāļi, nu šis ir vai nu kā hobijs vai blakus darbs. Piemēram, Igaunijā ir radīta sistēma mūziķiem, kur viņi var saņemt finansiālu atbalstu, lai varētu piesaistīt menedžerus. Taču mūziķis Kaspars Zemītis, kurš bija viens no stratēģijas darba grupas dalībniekiem, uzsver, ir jādod iespēju katram izkopt savu talantu. Radīt mūziku tikai tāpēc vien, nu, ka jācer, ka atnāks 30 savējie ir forši, un šādam līmenim arī ir jābūt, ja? Priekš tam mums ir pašdarbība, bet kā attīstīt to, kur mēs redzam, nu, šis kļūst pieprasīts, un šo cilvēku saka, mēs šo gribam vēlreiz dzirdēt. Izglītību iegūstot mūziķiem, galvenais fokus ir akadēmiskā mūzika, tāpēc ir svarīgi saprast, kā attīstīt tieši populārās mūzikas apguvi. Es domāju, tas ir uzdevums izglītības kultūras ministrijai, kultūra izglītības centram ieraudzīt, kā šeit mēs varam fokusēties, kā ir jau atsevišķi tas pats zvaigznājs Ragnes Rakovska jau stāst, nu, jau darbojas pie tā, kā mēs skolās varam ielikt producentu mazas stelpas, kur jaunieši var pamēģināt, kā tas ir. Vai ar populārās mūzikas attīstības stratēģiju pietiks? Speciālisti saka, šis ir tikai sākums. Aleksandrs Traumi, Vaša Pickis, Latvijas televīzija.